Iespējams, jau ļoti drīz Rēzekne varētu kļūt par sapņotāju pilsētu, jo pie Latgales vēstniecības Gors izaudzis pirmais sapņu koks. Vides objekts sapņu koks te novietots ar noteiktu mērķi, lai ļaudis tajā varētu iekarināt metāla lapiņas, kuras atgādinātu par kādu nozīmīgu dzīves dienu, datumu, pasākumu. Pirmās lapiņas iekarināja radošā komanda, kurai piepildījies sapnis par šādu vides objektu. Es pati ticu ļoti tam, ka sapņi piepildās, jo manā dzīvē es vairāk kārt esmu saskārosies ar to, ka es ļoti, ļoti, ļoti kaut ko gribu, un agri vai vēlu tas tomēr varbūt nedaudz savādāk, bet tik un tā atnāk. Tāpēc es uzskatu, ka ikvienam cilvēkam sapnis var piepildīties, ja viņš ticēs sev, ticēs tam, ko viņš grib, un strādās pie tā sava sapņa, pie sava mērķa. Tāpēc šis koks ir tāds kā dzinulis mērķu sasniegšanai, bet tāpat tā pati doma, tāpat jums sen ir radusies, un tikai viņai jāstrādā pie viņas, jāpilnveido. Un noteikti, ka koks palīdzēs. Sapņu koks Latgales vēstniecības Gors pagalmā izaudzis ar programmas brigāde un Rēzeknes domes atbalstu. Programmu brigāde organizē laikmetīgās mākslas centrs sadarbībā ar Sorosa fondu Latvija, Rēzeknes pilsētas domi un SIA Austrum Latvijas koncertzāli. Finansējumu nodrošina Open Society Foundations un Rēzeknes pilsētas dome. Ja man jautātu, kādu laiciņu iepriekš, vai jūs zināt, kur jums ir sapņu dārs vai sapņu mežs? Noteikti es atbildētu, ka nē, bet teiktu, ka sapņotāju daudz, bet tāda meža, par tādu mežu mēs neko nezinām. Šodien šeit, šajā vietā, tomēr tas mežs paradies, un ja man jautātu šodien šo jautājumu, tad es noteikti atbildētu, ka naciet pie Gora, tur jūs atradīsiet sapņu mežu. Un mēs redzam, ka šodien stāv tikai viens koks, bet noteikti es jau vienkārši kaut kur iekšēnes jūtu, ka šī lieta būs ļoti populāra starp rēzekniešiem, un mēs noteikti katrs atnāksim uz šeines un atstāsim lapiņu ar savam labam domam, ar savam idejam, ar savu sapni. Sapņu koks aug netālu no dzimtsarakstu nodaļas, tāpēc domājams, ka visvairāk būs metāla lapa ar jaunlaulāto un jaundzimušo vārdiem. Gors vienmēr priecājas, ka piepildās labi sapņi, un šis ir viens no sapņiem, kas ir piepildījies, un mums tiešām ir prieks, ka šis sapņu koks ir radis mājvietu Latgales vēstniecības Goras tūmā. Arī tamdēļ, ka šeit atrodas pie mums mūsu mājā pilsētas dzimtsarakstu nodeļa, kur gan top jaunas ģimenes, gan tiek reģistrēti jauni bērni. Arī šī māja daudziem ir bijusi sapnis, kas īstenībā kļūst par realitāti. Mums pašiem arī ir daži stāsti, kas saistās ar šo koku. Tiklīdz tas koks bija atradis vietu šeit, kur satikas patiesībā divi gājēju celiņi pārtop vienā. Tiklīdz koks tika iestādīts, koka tūmā parādījās stārķis, un es domāju, ka tā ir laba zīme. Projekts Sapņu koks nenoslēdzas tikai ar vides objekta uzstādīšanu. Sapņu koks arī sniedz iespēju izteikt pateicību, atstāt ko paliekošu, iezīmēt kādu savu īpašu mirkli vai vienkārši sniegt kādam atbalstu labdarības mērķi mudinātam. Iegādājoties Sapņu koka īpašās lapas, iedzīvotāji var palīdzēt bērniem ar īpašām vajadzībām. Projekta radošā komanda ir izveidojusi interneta vietni sapņukoks.lv, kur ir atrodama visa informācija par projekta aktivitātēm.